antivakseris kļūs par ASV veselības ministru. Donalds Trumps ir paziņojis, ka Roberts Kennedys juniors, bijušā ASV prezidenta Džona Kennedy brāļdēls, vadīs veselības un sociālo dienestu departamentu. Latvijā šo amatu saukt par veselības un labklājības ministri. Roberts Kennedys izstājās no cīņas par ASV prezidenta amatu šī gada vasarā, atbalstot Trumpa kampaņu. Viņš ir pazīstams kā pretvakcīnu kustības atbalstītājs un vides aktīvists, cilvēks, kurš šajā tumšajā pandēmijas tā sauktās laikā riesa kaut nedaudz cerības arī man un ļoti daudziem cilvēkiem, kas tika apspiesti. Un viņa iecelšana amatā skaidri parāda, ka obligātās vakcinācijas un lielo farmācijas uzņēmumu atbalstītājiem nav gaidāmi labi laiki.